Tas nav zināms. Kādēļ šāds lēmums tika pieņemts? Kādēļ nav nepieciešams jūsuprāt šis lēmums? Es biju iepriekš, ja tā var teikt, iepriekšējos gadus epizodiski saskāries ar to, kā šīs novada ziņas tiek izmantotas propagandai. Burtiski runājot tieši, ja, jo viņi tiek izmantot, šī avīze tikai tika izmantot, lai sludinātu visas labās lietas un kultivētu un tā tālāk un spodrināt spalvas jau tikai. Un, tas jau bija jau tā kā bagāži, ja, tiekot līdz šim lēmumam. Bija saskāries arī ar vienu atsevišķu mēdiju, arī darbību vietējā, ja teiksim, neviennozīmīgi vērtē, kā viņi strādā. Tā rezultātā es biju paspējis lasīt Sandras Vembergas kundas grāmatu mēdiju misiju. Es to vai tīri interesē, nu kas tad ir tie mēdiji, ko viņi vispār, ja, arī Roškalnas kundas grāmata par mēdījiem, ja, un tur domāju, ļoti arī tika raksturots daudzas lietas, kā strādā avīzes, mēdija un tā tālāk, un īpaši pašvaldības. Ja, un bija iepriekš skandāli bijusi šie, ja, un konstatējot to, ka šī avīze maksā mēnesī tiešā veidā, nē, es atvienu, gadā tur pat 50 tūkstoši, es sapratu, ka divreiz mēnesī ieguldīt tik milzīgu darbu tajā visā, stāstot visas šīs lietas tik detalizēti, ir jāstāst viennozīmīgi, bet ir jādomā, vai vajag katru tur apzarot to kociņu vai vēl stāstīt. Un tā šis lēmums tika pieņemts. Lēmums paris, ko te samazināt, un tagad iznāk retāk, iznāk plānāk. Viņš iznāca pirms tam divreiz mēnesī. Un šobrīd viņš iznāk vienreiz mēneša sākumā. Ja. Ieguvums ir ap 20 pār tūkstoši. Tiešā veidā, kas ir drukāšana un iznēsāšana. Netieši ieguvums, kad arī netiek tik daudz darbspēks veltīts tiem rakstiem, ja, jo tomēr tā ir avīze. Ja, tā ir ļoti arī pabieza avīze, kur tiek daudz lietas rakstīts, tas prasa laiku tāpat un tā. Un vai, es mēģināju atrast tādu kompromisu, ja, teiksim, jo ir jābūt pašvaldībai, ir jābūt laikrakstam, kur pašvaldība raksta par lietām, ja, kaut kādām, jo jāsaprot, ka šajos laikos privāti mēdija arī kaut kam pieder, ja, un nevienmēr var viennozīmīgi pateikt, kas aiz tā stāv, un iespējams pašvaldība bez savu mēdiju paliek pilnībā neaizsargāt, ja, jo šo mūsdienu informācijas laikmetā, ja tā var teikt, tas ir svarīgi, ja, bet tas nav, bet vairāk mēģis tiešām mazināt to visu un tā saprātīgi, teiksim, vairāk pierādīt cilvēkiem sev ar darbiem vairāk un strādāt un pēc labākās sirdsapziņas.